Liegums pārvietoties pa Lubāna ezeru ar mehāniskajiem transportlīdzekļiem izsaucis neapmierinātību daļā vietējo iedzīvotāju un zemledus makšķernieku vidū. Šobrīd uzsākta pat parakstu vākšana, rosinot mainīt Lubāna mitrā individuālos aizsardzības un izmantošanas noteikumus, ļaujot makšķernieku vajadzībām izmantot specializēto zvejas transportlīdzekli, tautā saukto sniegasuni. Tas ir speciāli domāts tādām lietām, ne tāda iznešana, ne degvielas, ne tās eļļas, ne kaut kas tāds. Nu, tāds nav no kā no vecām mašīnām, jā. Visādi brīnumi notiek. Nu, viņa ražo praktiski Krievijā sēriju veidā, jā. Viņš ir savs motosuns, jā. Nu, ir ķēde viena, nu, kaut kas līdzīgs ir sniega mocim, bet nu nē, jā. Un aizmugurē ir ragavas, nu, un sēž ragavās un stūrē, jā. Un tā lēnām pārvietojās uz noteiktu vietu. Lubāns ir lielākais Latvijas ezers platības ziņā, tādēļ tā apsteigāšana kājām praktiski nav iespējama. Kā stāsta makšķernieki, līdz labākajām copes vietām, līdzi nesot visu nepieciešamo inventāru, ejami vismaz 3-4 km. Zivīm vai arī vajag elpot, mums arī vajag elpot, citiem visiem vajag elpot. Un arī nu, tur paliek viss tas neskartais, tas viss nīkst ārā. Nu, taču vajag arī, lai tas makšķernieks tiek tālāk un lai viņš arī to zivie iedot to skābekli. Aizliegums tika pieņemts 2015. Gadā, kad ezerā ielūza vairāk nekā 13 automašīnas. Vietējie gan uzsver, ka situācija tolaik dramatizēta, jo pa kādam no spēkratiem ledū ielūzis vien auto ritenis. Taču pamatojoties uz bīstamību dzīvībai un apdraudējumu dabai, lēmums tika pieņemts un šobrīd uz ezera drīkst atrasties vien kontroles dienestu, zinātnisko pētījumu un ezera apsaimniekotāju transports. Lubāna ezers atrodas Lubāna mitrā, kas īpaši aizsargāmā dabas teritorija, un Latvijā praktiski visās īpaši aizsargāmās dabas teritorijās pārvietošanās ar mehāniskiem transportlīdzekļiem ir aizliegta ārpus ceļiem. Taču līdz ar jau iepriekš minētajām kategorijām ierobežojumi neattiecas arī uz rūpnieciskās zvejas veicējiem. Rūpnieciskā zveja, kāpēc viņi var braukt, jā? Nu, nevaram tā īsti saprast, nu viņi maksājot naudas, jā, nu makšķernieki arī maksā naudas un daudz to makšķernieku un arī teiksim tādi kaut kādi citi ieguldījumi, nu es nezinu, tad jau vispār vajadzētu noliegt jeb kam braukt ar mašīnām, ja neviens, tad neviens. Tā kad grozīja noteikumus, mēs lūdzām ministrijai skaidrojumu, kas ir zem vārda apsaimniekošana paslēpts un rūpnieciskā zveja kā skaitās kā apsaimniekošana. Taču iedzīvotāji joprojām paliek neizpratnē par šādu termina skaidrojumu, uzsverot, ka ezera apsaimniekošana viņuprāt neaprobežojas tikai ar zivju nozveju. Minēts tiek arī rūpnieciskā zvejas transporta tehniskais stāvoklis. Jebkurš var pateikt, ka nu nebrauc ar jaunām mašīnām vai, teiksim, gadu vecām vai 2 gadu vecām, brauc ar 20-30 gadu vecām mašīnām. Un arī bez skatēm brauc, nu ne jau ar tām tehniskām visām izietām un skatēm. Tas ir viennozīmīgi. Un tad ir novēroti kāda eļas noplūduma kaut kas? Nu, viss kaut kas ir redzēts, jā, par šiem laikiem. Kontroli un uzraudzība saistībā ar minēto dabas piesārņojumu, protams, attiecas uz dabas aizsardzības pārvaldi. Taču, kā uzsver Dagnis Vasiļevskis, transportlīdzekļu tehniskā uzraudzība nav viņu kompetencē. Protams, mēs varam aizrādīt, redzēt jums rekur kāds eļas noplūda vai kas, bet to pārbauda ceļu satiksmes drošības direkcijā reizi gadā, vai viņiem ir mašīna atbilst prasībām vai neatbilst prasībām, lai varētu pārvietoties. Kā redzams, Lubānas ar ierobežojumu radījuši virkni dažādu jautājumu un protestu, taču kā apliecina dabas aizsardzības pārvalde, līdz viņiem šie iebildumi nav nonākuši. Viennozīmīgi, kaut vai divi parakstītāji arī tas jau ir viedoklis. Un es saku, mēs pieņemsim šo iesniegumu no makšķerniekiem un izvērtēsim visu. Un jo lielāks šis makšķernieku skaits, protams, ir lielākais izredzes kaut ko viņiem panākt. Sadarbībā ar makšķernieku veikaliem visā Latvijā šobrīd izdevies savākt jau vairākus simtus parakstu, kas, kā noteica akcijas organizatori, vieš cerību uz pozitīvu rezultātu, līdz ar to lojāla attieksme arī pret ikdienas makšķernieku.